Re! Viss ēters ir te! Iepakojuma depozīta sistēmas ieviešana Latvijā vienmēr bijusi kā karsts kartupels. Viedokli par tās nepieciešamību bijuši, nu, teiksim, izteikuši daudz, tie bijuši ļoti dažādi, un tālāk par plānu ieviest, tā arī pagaidām neesam tikuši. Šodien tiks publiskots organizācijas Zaļā brīvība veikts pētījums par to, kā šāda sistēma Latvijā varētu tikt ieviest un kā darboties. Organizācijas vadītājs Latvijas universitātes pēcdoktorants un viens no pētījuma autoriem Jānis Brisger ir mūsu studijā. Labrīt. Labrīt. Paldies, ka esat šorīt pie mums. Analizējāt depozītu sistēmas Baltijas kaimiņu valstīs. Pētījumi ietveros pētījāt, cik ieviešana varētu maksāt arī Latvijā. Kāda ir galvenie secinājumi? Jā, nu mēs jau Latvijā drīz varēsim svinēt 20 gadus, kopš mēs runājam par to, ka nepieciešams šādu sistēmu ieviest. Runāšanas svinēšana. Jā, kaimiņi to ir izdarījuši. Igauņi pirmie, lietuvieši pirms pāris gadiem. Tāpēc mēs skatījāmies, kā šīs sistēmas darbojas kaimiņu valstīs. Strādājam kopā ar kolēģiem no Igaunijas. Un es domāju, ka Latvijā ir visi priekšnosacījumi, lai mēs nu, beidzot spērtu arī to gala soli un tiešām ievies šādas sistēmas darbību un tā būtu viena no tādām modernākajām pasaulē. Nu, kā tad darbojas? Jo patiešām tie viedokļi ļoti dažādi un nu, pats arī kādā no preses izdevumiem lasīja jau atkal Dana Sevičkungs, kurš ir mazo tirgotāju pārstāvis, varētu teikt, paudzis skaļu asu viedokli par to, ka depozīta sistēma tik ļoti sadārdzinātu visu šo tirdzniecības procesu, ka mazajiem tirgotājiem nu, tas būtu absolūts bankrots. Es domāju, ka nē, tāpēc, kad mazie tirgotāji var izmantot arī manuālo pieņemšanu, kur atnes pudeles, nodod un saņem pretī to depozītu naudiņu, tā kā, nu, es zinu, man, mūsu laukos mazie veikali, kur tiešām nu, kasieši nav tik nenormāli aizņemts, ka viņam nav nevienas sekundes laika pieņemt to pudeli atpakaļ. Protams, lielajos veikalos tā efektivitāte, cik skatās uz katru sekundi, ko cilvēks pavada pie kases vai vēl kaut kur, ir daudz augstāka un tur, Tāpēc arī veikali parasti izvēlas šos taromātus, automātus, kas nu, roboti, ja, kas pieņem šo taru un tos vai izvieto pašā veikalā vai kaut kur ārpusē pie paša veikala. Tā ir pieredze arī kaimiņu valstīs, kur tiešām varbūt arī Igaunijā pirms 10 gadiem bija diezgan daudz šie manuālās pieņemšanas punkti, bet tagad lielākā daļa veikali ir pārgājuši uz šiem automātiem, jo viņi redz, ka nu, arī veikalos pie kasēm mēs redzam, ka arī vairāk taisa šīs pašapkalpošanās kases, tā kā cilvēka darbs ir dārgs un veikali tirgotā izvēlas šos automātus. Tas vēl viens pretarguments pret depozītu sistēmu ir tas, ka jebkurā gadījumā tikšot savāks ļoti maz plastmasas, ka tas īsti tie ieguldījumi izmaksas neatmaksāšoties. Lietuvā un Igaunijā, cik tad īsti tiek savākts plastmas, cik liela daļa ir depozīta sistēma? Protams, depozīta sistēmā neaptver visu iespējamo atkritumu apjomu vai iepakojumu, ja? Bet tas ir viens no vērtīgākajiem materiāliem, PET pudeles, piemēram, stikla pudeles vai skārta buņģis, kuras var iespējams pēc tam pārstrādāt un veidot jaunu taru. Ja mēs sajaucam šos iepakojumus kopā ar banānu mizām un visu pārējo, kas ir sadzīves atkritumos, ja? Tad ir grūti pēc tam iegūt tādu materiālu, nu, kuru var uztaisīt atkal jaunas pēc pudeles. Ja? Nu jā, bet cik procentuāli tiek savākts? Vai jūs to pētījāt? Mēs skatījāmies, tie dati patiesībā ir diezgan ierobežoti, ja? Lai ražotājiem ir kaut kādi dati, nu īsti neviens nezin, cik daudz vispār kaut kas ar atkritumiem Latvijā notiek. Bet tie labākie dati, kas mums bija, pēc tiem mēs varējām secināt, ka apmēram 40% no pudelēm pašlaik jau tiek savākts. Ja? Tas, ko depozīta sistēma piedāvā, kad tas procents no šīs dzērienu taras, kas nonāk tirgu un kas tiek savākt, ir no 80 līdz 95%. Mēram. Un arī jaunie Eiropas Savienības mērķi attiecībā uz dzērienu iepakojumu savākšanu paredz, ka no 25. Gada 77% būs jāsavāc atpakaļ. No 29. Gada 90% un nav īsti citas alternatīvas sistēmas, kā mēs varam. Mēs, protams, varam izglītot cilvēkus un stāstīt par to, ka tas ir jādara, bet laikam nauda ir tas, kas vislabāk motivē mūs rīkoties. Vai šī sistēma vispār būtu, nu, teiksim, rentabla un kam būtu jāmaksā vispār par tās ieviešanu? Tā ir daļa no ražotāja atbildības sistēmas, respektīvi ražotāja tie, kuriem jānosēdz izmaksas. Un tāpat kā pašlaik, mēs arī pašlaik ejot uz veikalu nopērkot jebkuru produktu, kuram ir iepakojums, maksājam principā maksājam par to, jo zaļais punkts, zaļā josta, cits ražotāja atbildības sistēmas
uzņēmums kaut kādu atbildību savākt daļu no šī iepakojuma atpakaļ. Diemžēl tie procenti ir diezgan nelieli, jo tiek savākts lielā mērā tas transporta iepakojums, dažādas kastes, citas lietas, kuras ir viegli savākt, viņas ir uzreiz pie paša tirgotāja. Nav jāiet pie katras mājsaimniecības un jāmēģina to savākt atpakaļ. Jūs sakat ražotāja atbildība, bet atceros, ka vēl iepriekšējais viduslietu ministrs, tad kad bija Kaspars Gerhards šajā amatā, viņš šeit pat mūsu studijā teica, nu jā, dzērieni paliks dārgāki, mums pašiem būs jāmaksā par to vairāk. Tad jau ne jau ražotājs, bet pircējs par to maksās. Ražotājs vienmēr savas izmaksas pārliek uz pircēju, tāpēc ka pircējs, vai arī varbūt iespējams, varbūt, protams, arī no peļņas var kaut ko paņemt maz, bet neviens jau no sava peļņa zaudēt negrib. Tas mēs skatījāmies arī, kā cenas atšķirās Igaunijā, Lietuvā. Kāda bija situācija Igaunijā un Lietuvā? Palika dārgāk? Alkoholiskajiem dzērieniem grūti salīdzināt, jo tur akcijas nodoklis ir tas, kas varbūt maina tās cenas, bet kaut kādam ūdenim vai tādiem dzērieniem, kas nav dārgāk. Ir, protams, tie 10 centi, kas ir tas depozīts, bet to jūs dabūtiet atpakaļ. Ja? Bet dažiem dzērieniem arī pat Latvijā bija lielākas cenas nekā kaimiņu valstīs. Tā kā depozīta sistēma nav kaut kas tāds, kas radikāli maina tos cenu atšķirības, jo arī pašlaik mēs maksājam. Un tas pēc mūsu aprēķiniem, ja mēs izmantojam to modeli, kas ir Lietuvā, kur tirgotāji nepērk jaunas šos automātus, bet līdzīgi kā līzingā viņi maksā par katru tars vienību, kas iziet cauri šim aparātam, maksā šim automātu īpašniekam. Un tie ir nepilns 0,7 centi, ja, kas ir jāmaksā par vienu tāras vienību, kas iziet cauri. Kopā tie ir mēram 2,7 miljoni eiro, kas būtu ražotāju tās iemaksas, lai nodrošinātu šīs sistēmas darbību. Nu tā tad nav. Tas ir līdzīgi, viņi nav tik daudz, vai? Tas ir līdzīgi, kā pašlaik tiek maksāts principā ražotāju atbildības sistēmās par to, bet savākt tikai 40%, ja. Šajā gadījumā tiek savākt ievērojami lielāks apjoms. Starp citu, rīt tātad notiks arī depozīta sistēmas apspriešana Saeimas vides komisijā, šo pētījumu arī nodosiet politiķiem. Tā pavisam īsti kopējā sajūta 20 dienu pagājuši. Ir šis tas brīdis, kad beidzot varētu tikt līdz tā depozīta sistēmai? Jā, es tiešām ceru, ka tas ir. Protams, šeit lomu spēlē arī šie Eiropas Savienības jaunie mērķi attiecībā uz plasmas tieši. Nāksies? Es domāju, ka beidzot nāksies, jā. Mēs sakam paldies, ka bijat mūsu studijā. Paldies.